Ap 3 pēcpusdienā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas Rēzeknē saņēma ziņojumu par stipriem dūmiem privātmājā Zemnieku ielā. Uz notikumu vietu ieradās ugunsdzēsēji un neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķi. Ugunsdzēsēji mājās atrada divus cilvēkus – sievieti un vīrieti. Mediķi, pārbaudot viņu veselības stāvokli, konstatēja, ka 63 gadus vecā sieviete un 54 gadus vecais vīrietis ir miruši, nosmokot dūmos. Сначала я когда жены шёл, ещё печка у них горела. No sākuma, kad gāju, redzēju, ka plīts kurējās. Pēc tam skatāmies, ka jau sāk degt un ātri atbraukusi. Kā dzīst ugunsdzēsēji, iemesls ugunsgrēkam bija pašu mājas īpašnieku neuzmanība. Īssavienojums elektroinstalācijā nebija iespējams, jo cilvēki šajā mājā dzīvoja bez elektrības. Iemesls tā, es domāju, ka vienīgais un iespējamais, ja tas ir neuzmanīgais smēķēšanā gultā. Cik ilgā laikā jums izdevās šo ugunsgrēku nodzēst? Mēs izdevām, protams, ka īsā laikā. Ja. Grūti bija tikt iekšā, māja bija iekšpusē aiztaisīta. Ja. Vajadzēja ar lauzni izsist durvis un tikt iekšā. Bojā gājušo cilvēku kaimiņi atzīst, ka šajā mājā bieži notika iedzeršanas, tāpēc visticamāk arī šajā reizē pie vainas bija alkohols, kā rezultātā smēķētājs aizmidzis ar cigareti gultā. Viņa pensionāra, bet pārējie nestrādāja. Viens no cietuma atnācis, dēlam Andriem ap 40 gadiem, dzēra daudz. Kaimiņi uztraucās, vai arī viņu mājas nav pakļautas ugunsbriesmām, taču ugunsdzēsējiem veiksmīgi izdevās ugunsdraudus novērst. Ugunsdzēsēji norāda, ka savā darbā viņiem bieži nākas saskarties ar ugunsnelaimēm, kuras izraisījusi smēķēšana gultā. Šāda rīcība lielākoties notiek mājās, kurās tiek bieži lietots alkohols, nedomājot par sekām.